Atkal jauns raidījums, un man nav nejausmas. Nu, vispār nav nejausmas, par ko tas varētu būt. Nekas neliecina vispār apkārt, par ko varētu būt šis uz starta līnijas raidījums. Nu, protams, šodien uz starta līnijas šautriņu mešana. Sveiks, Žane! Čau! Sveiks. Nu, Klau, nu man visu laiku tā šķiet, nu šautriņu mešana, nu tas noteikti tur būs baigā fokusēšanās un izteikti liela matemātika. Visu laiku kaut kas jārēķina pareizi. Sākumā jā, pēc tam jau tas ir tik dabīgi, ka tu nevis rēķini, bet tu zini. Tu nerēķini, bet vienkārši zini. Nu, labi. Ko tu iemet un kas ir palicis? Ārprāt, tur būs jāskaita arī no otras puses. Jā. Kas ir galvenais uzdevums šautriņu mešanā? Vispār īstenībā jāsāk ir ar pašiem pamatiem. Labi. Īpaši tiem, kas nav reizi metuši, tad pareizi būtu sākt pareizi. Izcili, pirmais, man patīk tas doma. Pareizi ir, pirmais ir stāja. Mēs neesam robots. Bet, un mēs metam kā cilvēks. Nu, normāli, metiens. Un... Jā, un te ir atšķirība no šķēpmešanas vai bumbiņas mešanas. Jo šeit ir vajadzīga līdzīga kā biljardā tehnika, koncentrēšanās kā golfā un nu, tādā veidā. Okay. Bet primārais, kas ir? Teku, te var redzēt, te ir metiena līnija. Jā. Viņi ir vienmēr vienādā attālumā, mērķis vienmēr ir vienādā augstumā. Tas sacensība, tas izmērs. Jā. Pirmais, kas ir, mēs apstājamies anatomiski. Es tagad varu izstāstīt, kā būtu vēlams, jā. Bet mēs katrs atšķiramies. Un tas nozīmē, ka katram var atšķirties nianses, gan kā met, gan kā stāv, gan ir kas met palicienā. Nu, viņam tas tā sanāk, nu, lūdzu. Labi, labi, bet tas pareizais ir nostājis pret mērķa centru. Jā. Tā, lai būtu pēdas, plecs pret centru. Ja es metu ar labo roku, tad man labā kāja ir priekšā. Nostājis uz abām pēdām, tā, lai būtu stabili. Un pārnes svaros priekšā kāja. Bet tā, lai negāžu uz zemē. Tas nozīmē, ka tu katru reizi varēsi nostāties vairāk vai mazāk vienādi. Un tas ir pats svarīgāk, viena no svarīgākajām lietām. Un tad jau nākamais ir pats metiena tehnika. Labi. Viens ir šautri apņem tā, lai ir ērti rokā. Jā. Viens ņem šādi, cits ņem kā pildspalvu, citam ir vispār viņi tur bez mazai dūrē. Tas ir akal, katram ir individuāli. Un tā, ka nostājas stabili, paceļ elkonu, īstenībā visa... Bet pārk, tev šitā roka ir pār līnijai. Jā. Drīkst tā, jā? Galvenais, lai kāja ir līdz tajā līnijā. A, jā, viens čalis ir ar izteikti garām rokām. Porziņas. Porziņas. Tas neko nepalīdzēs. Viņš vispār, viņš tūlīt pakstīs iekšā. Jābūt ir metienam. Un īstenībā, tad, kad tu nedaudz pamētās, mēs tev iedosim uzmest tuvāk. Tad tu sapratīsi, ka tam nav pilnīgi nekāda, nu, advantage ir priekšrocības. Jā, jā. Mums viss tēmēšana vienmēr notiek ar elkoni. Ok. Jo, nu, tu nevar, te nav nekāda tēmekļa, ne lāzers, nekas. Un sanāk tā tēmēšana pa mērķi, viņi ir ar elkoni. Un pats metiens, šī ir rokas viskustīgākā daļa. Jā. Viņi ir vienmēr jānofiksē, lai viņi nekustās. Principā, galvenā doma šautriņu mešanā reducēt kustīgās... Jā. Organisma daļas, teiksim tā, jā. Tātad, ja, nu, ir jāveic kustība, jā, bet tajā pašā laikā, nu, maksimāli vienādi un visu laiku. Viņai ir jābūt, tas ir monotonai. Tas ir tas, ko treniņos trenē, muskuļu atmiņa. Tev ir jāiedabū, lai tu vari atkārtot to kustību, jā. Un tad arī sanāk tas, ka mums šī daļa ir nekustīga, šī nekustīga. Es atvelku un palaižu šautu. Okay. Un viņā ar savu inerci aiziet. Te ir muskuļu atmiņa. To var vienkārši redzēt. Divi, principā, identiski metieni. Visdrīzāk jau, kā arī Žans gribēja trešo, arī tur... Nu, pirmā man nobruka. Jā, bet tā ir muskuļu atmiņa. Tātad pirmais stāja. Pirmais stāja nostāties ar plecu pret centru. Jā. Nu. Bet pats svarīgākais atceries, tev ir jājūtas komfortabli. Brīvi. Ja tu nejūtīsies komfortabli, tad tam, ka tu stāvi tā kā pareizi pēc grāmatas, pilnīgi nekādas jēgas. Tāpēc ir cilvēki, kas vairāk taisnāk stāv, ja? Cits vairāk ar sānu, ja? Met. Tā kā svarīgi ir, jo arī tev... Nu, klausies, es varu, nu tā, o, nu,
Jā, jautājums, tu varēši vienmēr atkārtot? Nē, nevarēšu. Tas ir pats galvenais. Stāja ir jā, atrasta. Pārliec svaru uz priekšē, bet necel otru kāju. Jo šis ir tas stabilās stāvs. Pievilks tā bišķi tuvāk, ja tev neērti, bet skaties tā, lai tu esi ērti. Bet papēdim šai kājai jābūt ideāli būt uz zemes, jo tad tu vienmēr vari atkārtot to kustību. Mm-hmm. Un vai tu šūpojies? Nē. Nē. Jo atkal tu nevari nošūpoties vienādi. Pareizi. Un principā pirkstos kā tur, tas ir atkal kā kuram ērtāk, vai ne? Jā. Nu, vienīgais, ko būtu jāņem vērā, ka šautrai ir smaguma centrs. Jā. Un vislabāk ir viņu turēt vai nu smaguma centru vai nedaudz priekšā. Mm-hmm. Tas ir līdzīgi, kā ja tu iepirkumi ratiņus. Ja tu stumi ar vienu roku priekšā, viņi tev šitā te iet. Bet ja tu velc, tad viņi tev nāks taisni. Uzreiz trīskāršajā. Uzreiz trīskāršajā? Ko nozīmē uzreiz trīskāršajā? Trīskāršajā 12. Ā, tas ir labi. Tas nav nemaz tik slikti. Nu, mēs tūlīt arī izskaidrosim, ko katra ailīte nozīmē. Tev ir vēlme mest viņos priekšā. Jā. Ar domu, tā ideja ir, tev ir pulksteņa pendela. Tu viņu palaid un roku laid, lai viņa brīvi kustās. Jo, nevis tā kā viņu šādi te bakstīt iekšā. Jo tad, kad spēlētājs stāv, viņš tur šautra, viņš paņem, viņš viņu izmet, un roku uzreiz aiziet paņem nākamo šautru. Pilnīgi tā kā robotiņš. Paskatieties. Tā kādā ziņā robotiņš. Vienkārši viss ir vienā punktā. Izskaidrojam šo te vispār mērķi. Jā, lai spēlēt, ir jāsaprot, ko tu vispār dari. Jā, visi jau, protams, domā, trapīts tā kā bullseye, tieši viducītī. Cik tie punkti ir? Tas ir no šaušanas, tas visiem liekas, centrā ir visvairāk. Jā. Centrā ir daudz, 50, tas ir sarkanais centrs, zaļais ir 25. Bet ir jāsaprot viss mērķis kā tāds. Mērķis ir sadalīts picis šķēlēs. Katra šķēle ir sektors. Reku ir viņa vērtība. Augšējais ir 20, 1, 18, 4 un tā tālāk. Mm-hmm. Tad te ir tādas dīvainas vēl šauras stīpes. Ārējā ir šis sektors reiz 2. Mm-hmm. Tātad, ja mums ir 18, iemetam šeit dubultajā, tas ir matemātika. Uzreiz 36. Mēs te uzliksim to, kur algebras tie apreķini notiek. Kalkulatoriņi. Jā, 36. Iekšējā stīpa ir ar sektors reiz 3. Tātad šeit ir 3 reiz 20. 60. Nu, tas ir vairāk nekā 50. Un ja mēs pareizinām visus trīs šautus iemetot sarkanajā bulī ir 150, te ir 180, tas pa 30 punktiem vairāk. Wow! Nu vinnē tas, kurš vairāk samet? Ir arī tāda spēle. Okay. Īstenībā šautrās ir ļoti daudz dažādu spēles. Bet sportā izmanto principā tikai vienu. Nu? 501. Tas nozīmē... 501? diviem pretiniekiem ir katram 501 punkts. Ok. Un tad ir jāsāk mest. Nu, viņi izspēlē uz centru, kurš pirmais sāks, un tad met. Un tev ir jādzēš uz leju. Mm-hmm. Bet, lai viss būtu jautrāk, jāpabeidz ir vienmēr ar dubulto sektoru. Ar dubulto? Jā. Bulstais skaitā arī skaitās dubultais centrs. Tas ir ja tev 50 paliek, tad tu vari pabeigt. Nu, klau, bet ja man ir tikai viens punkts vajadzīgs? Tev nevar būt. Minimums tev var būt divi punkti. Labi, man būtu vajadzīgi trīs punkti. Jā. Un man ir trīs šautriņas. Un tev jāpabeidz ar dubulto. Un man ir jāpabeidz ar dubulto, man vajag trīs. Man sanāk, ka man būtu... Paga. Tad man ir jātrāpa viens šeit. Nē. Tev ir jāpabeidz ar dubulto. Jāpabeidz ar dubulto, tas nozīmē... Tu sāki pareizi. Tava doma bija viens. Pareizi. Viens. Dubulto viens. Un dubulto viens. Jā, bet tas ir beigā. Tas ir, bet tas ir divi. Sākumā tev ir jāiemet šo. Viens, tātad tā man paliek tikai divi. Jā. Un tad vēl du... Ei, tu nost tik sarežģīti, ārprāts. Klausies, varbūt vispār matemātikas stundā šo vajag? Nevajag matemātikas. Īstenībā šis ir ļoti labs jauniešiem tieši matemātikai. Jā. Viņš arī attīst loģisko domāšanu un ļoti palīdz koncentrēšanos. Jo šautrās ir nepieciešams šis te fokus. Jā. Ja? Jo tas ir vispār fokus sporta veids. Un, nu, fokus ir savi 50%, otra 50% ir šī tehnika.
Un, protams, šeit ir vēl, par ko nedrīkst aizmirst, tas ir arī par fizisko. Jo spēlētājs sacensību laikā nostaigā 10 un vairāk kilometrus. Ha? Vienkārši šitā te staigājās. Ai! Ai! Šī ir tā... Sliktākais rezultāts, klasika. Kas var vispār būt, vai ne? Tu tēmē pa 60, bet tu dabūni viens. Sliktākais ir visi trīs dabūt viens. Lai gan arī tas nav slikti, jo ir vismaz punkti. Nu ko, saskaitam, jā? No. Nu, mums ir 5, 6 un 17. Jā. Nu, un tagad pareidini, un tagad ja no 501 minus... Cik reizes tev jāizmet? Drausmīgi daudz. Diezgan. Un, tad ienes, un tu katru reizi nostaigā 2,5 metrus uz turieni un atpakaļ, uz turieni un atpakaļ. Draugi, Mērfī likums ir tieši tad, kad nefilmēs, Kristaps nostājās un vienkārši bulzāji iemet vienu. Ē, bet tas arī labs. Ā, nē, tas ir 3x6, tas tikai 6, bet tur mums ir bulzāji 50-nieks. Un 20. Jā, tas jau tomēr ir 50, 70 un 6. 76. Tas jau ir labi. Džeki jau sāk trīcēt. Jā. Tas jau ir rītīgi labi. Sveiks, Valter. Čau. Sveiks. Čau. Klau, nu, tu arī esi izcils šautriņu mešanā. Cik ilgi tu jau trenējies šautriņu mešanā? Un kā tu tajā visā nonāci? Es nonācu šautriņu mešanā pirms apmēram 12 gadiem, 12-13. Bet trenējos nopietni pēdējos 4, teiksim. Pēc Covida kaut kā viss salikās pareizi un tad sāku vairāk trenēties. Bet sākās tas viss, man liekas, kā lielai daļai šautriņu metēja netīšām. Draugi aizveda uz krodziņu, tur bija šautriņu mērķis, uzspēlējām kaut kādas spēles. Un kaut kas tajā procesā, kad jātrāpa tajā mazajā dubultajā vai trīskāršajā man aizķēra un tad vienkārši sāku piedalīties sacensībās. 12 gadi šautriņu mešanā. Jā. Nu, kas ir, tavuprāt, pats svarīgākais visā šajā? Pats svarīgākais ir, lai būtu interesanti un lai būtu prieks spēlēt. Jo ir cilvēki, kuri ņem to pārāk nopietni priekš sava līmeņa, tajā brīdī spēlēt prieks pazūd. Jāmēģina sabalansēt tas izaicinājums ar savām prasmēm. Un ar laika gaitā prasmes aug, var celt izaicinājumu līmeni, piedalīties ne tikai vietējos turnīros, bet arī jau Latvijas mērogu braukt uz citām valstīm un tā tālāk. Klau, uzspēlējam kaut kādu spēli? Uzspēlējam. Mēs varam uzspēlēt 170, kas ir ļoti tāda forša treniņa spēle, iesildīšanās spēle, ko mēs savā starpā spēlējam. Okay. Kamēr jūs ar Žanu runājat, mēs ar Alfu jau izspēlējam vienu raundu līdz 7 uzvarām. Wow. Mēs ar tevi spēlēsim līdz 2 uzvarām. Labi. Tu sāksi. Katru legu. Labi. Tev būs jāpabeidz ar parasto sektoru. Labi. Man būs jāpabeidz ar dubulto. Labi. Žanis būs mūsu servisēts tiesnesis. Izcili. Un Žanis arī man skaitīs līdz, jo spēļoju, tas un man baigi 170 ilgo. Tas ir kā laba spēle, tāpēc, ka 170 var pabeigt uzreiz ar 3 šautriņām, iemest 2 60-niekus un buli. Tā kā tev ir pirmais mēģinājums, ja tev tas izdodās, es padodos, otros legu nespēlēju. Okay. Tā jāpapiešu roka ļoti svarīgi pirms spēles, lai veicas aiziet. Kaut kas šāds? Bišķi augstāk. Labi, bišķi augstāk. Vēl bišķi augstāk. Tas nav labi. Jā. Tā. Nu, ej skaidri. Cik man ir? 29. 60. Nu, gandrīz sanāca, bet... Un? 105. 105? Jā. Man ir cerība vēl. Paliek 65. Man ir cerība, jā. Tu mierīgi. Vienmēr. 1,60, 1,60. Es mēģināšu. Ārprāts. Nu tas ir tikai 14. Labi, es mēģināšu pabeigt ar 2 šautrām. Nesanāca, 45 paliek. 45? Kur tu tēmē, ka tev vajag 45? Es metīšu pa 5 un dubuli 20, mēģināšu. Pa 5 un dubuli 20. Viens ir? Nav! Garām. Garām. Paliek 40. Man ir cerība. Jā. Vienmēr, kamēr pretinieks nav pabeidz, cerība paliek. Saprot, man uzreiz azarts vispār aug ar katru piegājienu, ka es vēl varu vinnēt. Cik man ir? Es nezinu. Es metīšu bulzāju savu parasto. Nē, tas nebūs labi. Brīvi, lai atceries, ko tev Žans stāstīja. Brīvi roka.
Ok. Dubultais bija. Opa, 91. 91? Nu ko? Tā. Ja es nepabeidzu, tu pabeidzi. Tā, cik tev vajag? Man vajag 40. Ok. Bet ar dubulto. Ok. Nav? Ir. 1-0. Ok. Bet vai vienmēr šautriņās ir tikai divi spēlētāji, vai ir 4, 10 un tā tālāk? Ir arī spēlē, kad pāros, 2-2. Ir komandu sacensības, kurā spēlē 4 cilvēku komandu, bet tur spēlē pamīšus. Nu, tas, laikam, jā, ir tādas lielākās atšķirības, kad individuāli pāri un komandu sacensības. Un ir daudz. Jā. Jau darīja tā. Jā. Es darīju bez stresa. Es klausījos tādu monotonu Valteru runāšanu. Jo mazāk tu domā par spēli, jo labāk sanāk. Vai ne? Ja man būtu vēl viens 60, viss būtu beigas. Beidzies! Tā! Man vēl 94 jātrāp. Tu met kā zinādams, jo 18 bija pareizs mērķis. 20 un nu jā. Ar pēdējo šautru. Un dubulto 10 viņam vajadzēja iedomāties ārprāts. Viņš vienkārši no brīvi izvēlās, kur viņš grib trāpīt. Un vienkārši trāpa. Čau, Ralf. Čau. Es tikko zaudēju divus legus Valteram. Es gribu tevi izaicināt. Kādas ir manas cerības? Droši. Droši, vai ne? Paskatieties, viņš tur te pie... Vispār tas jau nav smaguma centrs. Bet ar otru šo pirkstu tu turi tomēr to arī šādi. Turot sanāk tā, ka smaguma centrs vienalga ir tev pa vidu, vai ne? Jā. Nē. Kaut kas labs tur ir, bet tas nav nekas labs. 36, labi. Tā, Elkons, brīvu roku laižam. Elkons, brīvu roku laižam. Elkons, brīvu loku. Aiz, viens. Nu, tas ir viltīgi. Tas ir. Viņu obligāti bija jāliek 1-20 blakus, vai ne? Nevarēja atlikt kaut kur citur. 16. Man liekas, ka Ralfs vienkārši rotaļājas ar mani. Nav. Tas ir. 23. 102 vietā es iemetu 23 forši. Viss, ja? Nē. 20. 20 paliek. Viņš mani gaida, jo viņam vajag tikai ar dubulto pabeigt, ja? Tas ir... Es jau uzreiz saprotu. Atkal tas vienīgs. Es stāvēšu te kaut kur. Metīšu tāpat. Es iešu vēl tālāk. Bet kaut kas... Nu, tas bija šausmas. Nu, tas bija šausmas. Tas nebija televīzijai vai YouTube'am. Tas ir šausmas. Ā, viņš drīkst arī... Viss? Game over? Nē, 10. Ā, tu rot... Tu ampelējies ar mani. Nē. Apaļš skaitas vismaz. Valters smējās par mani. Es mēģinu vismaz kaut kā ietekmēt. Viss? Game over. Ārprāts. Nu, pirmais leks, man ir otrā iespēja. Tā. Tas ir tuvākais, kur es esmu ticis savā šautriņu mešanas karjerā. Viss. Ārprāts, tu vienkārši... Tev bija matgulta, ne, setgulta. Klau, Ralf, paldies. Tu atkal, ko tu teiktu citiem, varbūt jauniešiem, kādiem, kuri viņus ieinteresē, bet viņi domā, nē, nu beidz, kas tas pa sporta veids, kur tad ir, nezinu, kontaktiņš, kur ir bortiņš, kur ir... Nē, nu,
šautrs, ka tā esmu pamanījis, ka ir jaunieši, kur ļoti ienīst un ir, kur, kuriem patīk, protams. Mm-hmm. Bet, nu, tur viss slēpjas tajā, ka, ja trenējies, tev pamanīs un arī var sākt braukt uz lieliem turnīriem, pasaules turnīriem, un tur ir tas viss slēpjas. Jo šautrs kā atpūt un arī kā nopietni sporta veids. Cik bieži tu trenējies? Stundu maksimums dienā. Nu, forši, liels tev paldies. Un es vēl te droši vien pāris stundas palikšu. Man ir vienkārši jānoķer gan Valters, gan Ralfs. Un tad jau varbūt arī Žanes uzvarēšu.